sveicināti jaunajā 22. Gadā. Mums 21. Gadsimta jau tāds ceturtdaļa gandrīz vai noskriet. Mēs esam ienākuši jaunā kalendārā gadā, jaunos izaicinājumus, jaunās cerībās, bet ir lietas, kas nemainās, ir lietas, kas paliek. Dievs ar vienu grib mūs svētīt un arī šajā rītā, šajā brīdī grib būt ar mums kopā. Šīs dienas lozungs skan, mēs skatījām viņa godību, kā tāva vienpiedzimušajam dēlam, pilnu žēlastības un patiesības. Iesāksim šo svētbrīdi tēva dēla un svētā gara vārdā. Žēlastība un miers, lai mums ir no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Kā ierasts svētbrīžus mēs iesāksim arī ar grēksūdzes lūkšanu, atstādami Dieva priekšā visu to, kas mūs nospiež, kas ir grūts, kas mūs kaut kādā ziņā dara sajūtu, ka neesam Dieva cienīgi, gatavi viņam tuvoties. Un tāpēc visi kopīgi Dievu priekšā teiksim, visspēcīgais Dievs, sirdsžēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu,
laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un tava mīļā dēla Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es tevi lūdzu, apžēlo mani, nabaga grēcinieku. Piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Pateicība Dievam, ka viņa vārdā, ka viņa svētajā Bībelē mēs varam rast iedrošinājumu un apsolījumus, uz kuru pamata mēs varam ar drošām sirdīm teikt, ka viss spēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu. Un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Salma vārdos skan, kad dziļš klusums apņēma visu un klāt bija pusnakts, tad tavs visspēcīgais vārds kungs nokāpa no sava debes troņa. Tas kungs ir ķēniņš, tērpts godībā, ģērbies varenumā un apjozies ar spēku. Viņš ir nostiprinājis zemi, ka tā nekustas. Tavs goda krēsls stāv stipri no sendienām, Tu, Dievs, esi no mūžības uz mūžību, tavas liecības ir uzticamas. Svētums ir tava nama jaukums, ak, kungs, vienmēr un mūžīgi. Gods, lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Gods, lai ir Dievam augstībā, lai slava Dievam ir un gods par viņa žēlastību. Vairs negaida mūsu bargais sods, bet tēva mīlestība. Nu Dievam ir uz mums labs prāts, jo visur miers tiek sludināts un naidam nav vairs vars. Tas kungs, lai ir ar mums, lūksim. Visu spēcīgais un mūžīgais Dievs, vadi mūs pēc Tava labā prāta un stiprini mūs Tava mīļā dēla vārdā daudz labiem darbiem. To lūdzam caur viņu, mūsu kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen. Šajā brīdī uzklausīsim svēto rakstu vārdus, kurus vispirms vecajā derībā mums atklāja pravietis Jesaja 63. Nodaļā. Es pieminēšu kunga žēlastību un slavēšu kungu par visu, ko mums piešķīrs kungs, par lielo laipnību Izraēla namam, ko viņš tam rādīs savā žēlsirdībā, savā dižajā žēlastībā. Viņš sacīja, tiešām viņi ir mana tauta, mani dēli, kas nepievils, un viņš kļuva to glābējs. Postā viņš tos neapspieda, un viņa sūtītais eņģelis tos glāba. Savā mīlestībā un maigumā viņš tos izpirka. Viņš balstīja tos un nesa kopš mūžsenām dienām. Tas ir tā kunga vārds, pateicība Dievam. Un tāpat Dievs mums arī šajā rītā caur apustuļa Pāvila vēstules galatiešiem vārdiem grib pavēstīt. Es jums saku, kamēr mantinieks vēl nav pieaudzis, viņš neašķiras no verga, kaut arī viņš ir kungs pār visiem. Viņš ir pakļauts aizbildņiem un pārvaldniekiem līdz tēva noteiktajam laikam. Tāpat arī mēs, kamēr vēl nebijām pieauguši, bijām pasaules pirms spēku paverdzināti. Bet, kad pienāca laiku beigas, Dievs sūtīja savu dēlu, kas piedzima no sievietes, piedzima pakļauts bauslībai, lai izpirktu tos, kas pakļauti bauslībai, un lai mēs tiktu pieņemti par Dieva dēliem.
Tā kā jūs esat dēli, Dievs sava dēla garu ir sūtījis jūsu sirdīs, kas sauc Aba tēvs. Tātad tu vairs neesi vergs, bet gan dēls. Un ja dēls, tad caur Dievu arī mantinieks. Tas ir tā kunga vārds. Pateicība Dievam. Apliecināsim savu svēto kristīgo ticību, kopīgi teikdami. Es ticu uz Dievu tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja, tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen.
Alleluja! Uzklausīsim mūsu Kunga Jēzus Kristus svētā evaņģēlija vārdus, kurus pierakstīs Lūka 2. Nodaļā. Gods tev, Kungs! Un redzi, Jeruzālamē bija kāds vīrs vārdā Simeons. Un šis vīrs bija krietns un dievbijīgs. Viņš ilgojās pēc iepriecinājuma Izraēlam un svētais gars bija pār viņu. Viņam svētais gars bija atklājis, ka viņš nāvi neredzēs, pirms nebūs redzējis Kunga svaidīto. Gara vadīts viņš nāca templī, un kad vecāki ienesa bērniņu Jēzu, lai izpildītu pie viņa bauslības paražu, tad viņš ņēma to savās rokās un slavēdams Dievu sacīja, tagad atlaid Kungs savu kalpu mierā, kā tu esi sacījis, jo manas acis ir redzējušas tavu pestīšanu. Ko tu esi sataisījis visu tautu priekšā. Gaismu, kas atklāsies pagāniem, un godību Izraēlam tavai tautai. Bērna tēvs un māte brīnījās par to, kas tika sacīts par viņu. Tas ir tā Kunga evaņģēlijs. Slava tev, Kristu! Patiesi mūsu pasaules gaisma, mūsu pestīšana un glābiņš, mēs tevi slavējam šajā rītā, par to, ka tavs vārds nāk pie mums, tas ir iemājojis mūsu vidū. Un mēs lūdzamies, Kristu, ka tu svētī arī mūsu ikvienu caur šo jauno kalendāro gadu. Jēzu tavā vārdā lūdzam. Āmen. Kādreiz cilvēki mēdz jautāt, un es esmu bijis starp tiem jautātājiem, kāpēc baznīcā tik daudz dzied? Jautājums parasti neietver kopdziesmas, kuras mēs vairāk vai mazāk tomēr mīlam dziedāt līdzi, bet drīzāk jautātājiem interesē, kāpēc liturģija ir tik daudz dziedājumu. Kāpēc tradicionāli dievkalpojumā mēs dziedam gods Dievam augstībā, Kungs apžēlojies, svēts, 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 Dieva jērs, kā arī tik daudzas citas mazas frāzītas un dziedājumus. Vai tad nevarētu to visu arī vienkārši norunāt? Kā mēs redzam un piedzīvojam arī šajā svētbrīdī, protams, ka var. Taču es godīgi teikšu, es jūtos kaut kā neveikli. Tā vietā, lai ar draudzi kopā mēs varētu plaši un skaļi piepildīt Dievnama rezonējošās sienas un velves ar dziesmām, reizēm ir jāsaka tikai vārdi ar teikšanu. Citreiz šie daudzie dziedājumi un dziedāšana var radīt tādu sajūtu, kāpēc, priekš kam, kāda jēga un kāda nozīme. Katram no šiem dziedājumiem, protams, ka ir arī savs teoloģisks un vēsturisks skaidrojums, kāpēc tā tas ir veidojies un attīstījies un atradis savu vietu dievkalpojumā. Bet viena brīnišķīga atbilde, ko es dzirdēju aizvadītajā gadā no liturģikas skolotāja Artūra Džasta, skanēja tā. Mēs dziedam. Tāpēc, ka Dieva klātbūtnē visi dzied. Lūkas evaņģēlija pirmajās divās nodaļās, kurās aprakstīti notikumi pirms Jēzus piedzimšanas, dzimšanas svētvakars un arī neilgs laiks pēc piedzimšanas, ir aprakstīts vairāku cilvēku satikšanās ar Dievu. Un četras no tām pavada dziedoša slavēšana. Slavēšana sevišķi dziesmā, Bībeles skatījumā ir pilnīgi normāla reakcija uz Dieva klātbūtni. Marijas reakcija uz eņģeļa Gabriela pasludinājumu ir magnifikāta dziesma. Mana dvēsele augstu teic Kungu un mans gars gabilē par Dievu manu pestītāju. Piedzimstot Jānim Kristītājam, viņa tēvs Zahari, svētā gara pilns, sāk dziedāt Benediktus. Lai slavēts Kungs Izraēla Dievs, jo viņš ir uzlūkojis savu tautu un devis tai pestīšanu, un viņš ir cēlis mums pestīšanas ragu sava kalpa Dāvida namā. Tāpat pirms nedēļas, Ziemassvētku naktī, mēs atceramies un priecājamies par to, kā debes pulku draudze dzied glorija, gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts. Un šodienas evaņģēlijā mēs uzklausījām Simeonu un Dimitri dziedzību, ko Dieva klātbūtnē viss dzied. Simeons
Lūkas evaņģēlijā ir atainots kā brīnišķīgs cilvēks. Un piemērs citiem ne tikai Lūkas evaņģēlijas stāstā, bet arī mums šodien. Simeons kalpo mums kā piemērs tajā, kā viņš lasīja un interpretēja vecās derības tekstus. Mēs labi zinām, kā daudzi viņa laikabiedri gaidīja Mesiju. Tas būs okupācijas atbrīvotājs, nebūs vairs jāmaksā nodevs, romiešiem būs lielāka neatkarība un varēsim dzīvot, kā mēs esam ieraduši vai kā gribam. Arī šodien mēs bieži tā sagaidām Dievu. Sagaidām viņu kā mūsu problēmu novērsēju, kā ārstētāju, kā atbrīvotāju no problēmām un atkarībām. Mēs gribam, lai Dievs noņem mūsu nastas un grūtības, lai dāvina mums naudu un svētības, tādēļ, lai pēc tam mēs varētu dzīvot tā, kā mēs paši to vēlamies. Savukārt, Simeons kunga svaidīto gaidīja citādāk. Viņš vispirms ilgojās pēc iepriecinājuma Izraēlam. Viņš gaidīja gaismu pasaulē un godību savai tautai. Jā, arī viņš gribēja savas tautas pagodinājumu, bet ne sautīgā veidā. Ne tā, lai savu labumu meklētu, bet visas cilvēces pestīšana tā vietā. Kā mēs reizēm meklējam Dieva gribu sev un savai gribai, tā Simeons meklēja Dievu gribu kopīgam labumam. Un, protams, viņš šajā Jēzus bērnā viņš atpazīst arī savu paša pestīšanu. Viņš saņem šo apsolījumu, šo drošību, šo pārliecību. Tomēr Simeons rāda, ka Dieva gribas īstenošana mūsu dzīvē reizēm var būt daudz plašāka par mūsu pašu vēlmēm. Simeons gaidīja laika, beigām raksturīgu mierinājumu, pestīšanu un atklāsmu, kādu to Dievs bija solījis cauri Jesajas grāmatas vārdiem. Simeons ir pratis lasīt cauri ebreju svētajiem tekstiem un saskatīt tādas kopsakarības, kuras pat šodien kādiem Bībeles lasītājiem paliek nepamanītas. Simeonam Dievs bija svētajā garā apsolījis, ka viņš nepiedzīvos nāvi, pirms nebūs redzējis kunga svaidīto. Simeons nepieredz politiskas kustības, militāru dumpi vai arī kādu radikālu teoloģisku atgriešanos pie bauslības. Simeons nesastop savā priekšā staltu jaunekli, dziedinātāju, brīnumdarītāju, pravieti. Nekas no Jesajas teiktā brīnišķā padoma devēja varoņa dieva mūžīgā tēva vai miera prinča vēl nav saskatāms. Tā vietā Simeons uzlūko autiņos ievīstīto dievu, ko viņš tur savās rokās, un dieva klātbūtnē Simeons dzied. Tagad atlaid kungs savu kalpu mierā, tā iesākas Simeona dziesma. Vārds tagad ir monumentāls vārds, ar kuru Simeons pasludina, ka ir notikusi kāda dramatiska pārvērtība. Kaut kas, kas līdz šim nebija, tagad ir. Tagad ir Simeona vārdi starp ilgoto un saņemto. Simeons kā naktsargs ir stāvējis sardzē gaidīdams rītausmu un tagad saule lec. Simeona dzīvi sasumē 130. Psalma vārdi. Es gaidu kungu no visas sirds, uz viņa vārdu es ceru. Es gaidu kungu vairāk nekā sargi rītu, nekā sargi rītu. Un tagad Simeona priekšā ir visas cilvēces rītausma. Pasaules pestītājs gaisma no gaismas dzemdināta. Apmēram 30 gadus vēlāk Jēzus uzsāka savu laicīgo kalpošanu. Kurlie dzirdēja? Aklie redzēja, noskumušie tika iepriecināti, vājie tika stiprināti, kritušie piecelti, slimie dziedināti, mirušie augšām celti. Debesu valstība pienākusi pavisam tu. Simeons pats to nepiedzīvoja. Bet viņam bija pietiekami redzēt šīs lietas ar gara acīm cerībā.
skatot šo Jēzus bērnu, Simeons redzēja, ka arī viņš ir dziedināts. Arī viņš ir stiprināts, arī viņš ir pabarots, viņš ir darīts redzīgs, dzirdīgs, augšām celts. Tik liela bija Simeona paļāvības Dieva apsolījumiem. Arī mūsu dzīvē bieži mums nav laicīgu garantiju vai drošu aprēķinu, ka lietas atrisināsies, tā kā es tās esmu iecerējis, ka būs viss labi, viss pietiks. Tomēr, ja esam sastapušies ar Dievu, tad uzticēties viņam, uzticoties viņa vārdiem, kā psalmā teikts, uz viņa vārdu es ceru, mēs varam piedzīvot arī tādu pati drošību un pārliecību, kādu demonstrē mūsu šodienas evaņģēlija varonis. Viņš parāda, ka ir gatavs mirt. Skatījis Kristu mazā, trauslā un nevarīgā bērna miesā. Viņš ir gatavs sastapties ar Dievu visā viņa varenībā. Arī mums būtu jābūt kaut kur līdzīgai sajūtai. Sastapuši Dievu, arī mēs viņam varētu atbildēt tagad. Bet nevienmēr tas mums izdodas. Mēs zinām, ka mūsu profesionālie jautājumi, sarežģījumi attiecībās, finansiālās grūtības, veselības traucējumi, mēs kaut kur saprotam ar prātu, zinām, ka Dievs to visu risinās, bet bieži vien mēs vēl to neredzam. Mēs nevaram saskatīt. Un lai ejus to Simeonu kurpēs, lai paļāvībā uzticētos Dievam, mēs arī gribam saskatīt mazo, trauslo un nevarīgo Kristus miesu. Kur mūsu dzīvē varētu būt šāds tagad notikums? Šāds brīdis, pēc kura mēs bez bailēm, bez raizēm vai nedrošības varētu stāties Dieva priekšā? Vai ir kāds brīdis, kur arī mēs uzlūkojam Kristu mazā, trauslā un nevarīgā miesā? Es gribētu teikt, ka tāds brīdis ir svētajā vakarēdienā, kur mēs sastopamies ar maizi, kas ir vārdos savienota ar Kristu. Pati maize ir maza, viegli salaužama, un pati maize nespēja nedz mūs dziedināt, nedz augšām celt, bet Kristus spēja. Kristus dziedina un Kristus augšām ceļ. Un tādēļ šis Simeona dziesma, Nunc Dimittis, dažviet rietumu baznīcas tradīcijā ir kļuvusi par liturģisku dziedājumu tulīt pēc svētā vakarēdiena. Tikko kā baudījušiem Kristus miesu un asinīs, mums būtu jābūt Simeona drošībai un pārliecībai, ka varam teikt tagad atlaid kungs, savu kalpu vai kalponi mierā. Mūsu liturģijā šāda dziedājuma pagaidām vēl nav. Taču tas liedz nevienam no mums. Nākamreiz, kad nāksim pie kunga mīlesta, tā beigās savā sirdī dziedāt Dievam, tagad atlaid kungs savu kalpu mierā, jo manas acis ir redzējušas tavu pestīšanu. Kāpēc, lai mēs to darītu? Tāpēc, ka Dieva klātbūtnē visi dzied. Pēc maza brīža mēs lūksim par draudzes vajadzībām. Mēs aizlūksim par kādiem cilvēkiem. Un arī jūs šīs dziesmas laikā, šīs muzikālā lūkšanas un pārdomu laikā, esat aicināti domāt par kādiem cilvēkiem, kam jūsu lūkšana, kam Dievs ir nepieciešams, un arī paši sevi sagatavot Dieva klātbūtnei. Thank you.
Mēs lūgsim Dievu. Mīļais Kungs Dievs, žēlsirdīgais Tēvs, kas esi mūs radījis, kas esi dāvinājis savu vienīgo dēlu, lai mēs nepazustu, bet iemantot mūžīgo dzīvību, kas esi mums uzticējis arī svēto garu, kas mūs turpina audzināt un svētdarīt. Mēs slavējam un pateicamies Tev par to dzīvi, ko esi mums devis, aicinājumu, ko esi mums licis, par tām svētībām, ko katrs savā dzīvē varam skatīt un skaitīt. Mīļais Kungs, paldies Tev arī par jaunu kunga gadu, jaunu Anno Domini, ko varam šajā laikā svinēt. Mēs izlūdzamies, ka tas ir Tavas klātbūtnes, Tavu svētību un Tevi slavējošu dziesmu pilns. Dievs, no sirds mēs lūdzam, ļauj mums Tevi sastapt. Ļauj mums skatīt Tevi tā, kā Simeons varēja Tevi skatīt. Bez šaubu ēnas, bez satraukumiem, bez jebkādiem aizspriedumiem būt pārliecinātiem. Kungs, būt drošiem, ka Tu esi mūsu priekšā. Paldies Tev, Dievs, par ikvienu tādu brīdi, ko esam šādā veidā piedzīvojuši, ko esam Tevi sastapuši, kur Tu esi nācis pie mums tuvu un personīgi. Gan Tavā vārdā, gan lūkšanā, vīzijās un parādībās, brīnumainos veidos, bet, Dievs, mēs lūdzam arvien vairāk dod mums Tevi sastapt. Un māci mums atsaukties, Kungs, Tev un Tavai klātbūtnei. Dziedāt, pielūgt, slavēt Tevi par Tavu godību, Tavu varenību, Tavu spēku. Mēs lūdzamies pēc Tavas vadības mūsu katra viena dzīvē. Lūdzamies pēc Tavas vadības arī mūsu valstī, baznīcā un draudzē, mūsu ģimenēs, mūsu draugu pulkos, kolēģi kolektīvos. Dievs, esi ikvienā šajā kopienā, Tu pirmais. Tas, pēc kura piemēra, pēc kura vadības, mēs tālāk savus lēmumus pieņemam, savu dzīvi vadam un attiecības veidojam. Kristu nāc un šajā gadā esi mums par zvaigzni, spožu ceļa rādītāju, lai mūsu mīlestības ceļš ved patiesi pie Tevis. Sargi, ka neejam neceļos, nekrītam grābjos un nenonākam kādās tumšās ielejās sautīgu vai neapdomātu lēmumu dēļ. Svētī mūsu vecākus, svētī mūsu bērnus, svētī mūsu laulātos draugus, svētī arī kādos gadījumos mūsu iecerētos. Esi kopā ar vientuļajiem. Stiprini vājos, dziedini slimos. Mēs lūdzam Tevi, Dievs, pēc atbrīvošanas no COVID-19 sērgas. Mēs lūdzamies pēc veselības un brīvības, pēc atjaunotas kopības, gan fiziskās, gan arī dzen mūsu sadraudzības. Kā viena draudze, Kungs, mēs nākam arī ar aizlūgumiem par cilvēkiem, kurus Tu mums esi uzticējis. Mēs lūdzamies kopā ar Baibu par viņas vedeklu Jevgēņī un par mazbērnu Klausu, kur ir saslimuši ar vīrusu. Mēs lūdzamies par Jāni, kam COVID-19, un viņa māti, kurai vāja ir veselība. Mēs lūdzamies nāc arī klāt un pagodinies Jānim viņa izmisumā, neredzot dzīves jēgu. Esi, Kungs, par viņa tēvu, par viņa drošību, par viņa patvērumu. Lūdzamies par Inesi jauna darba meklējumos, jaunos darba pienākumu apgūšanā. Lūdzamies par Jāni un viņa uzvaru pār alkoholu atkarību. Kungs, mēs lūdzam Tevi arī par Baibu, ka Tu dziedini viņas kakla sāpes,
ka tu stiprini viņas miesu un iedrošini, kungs, uz paļāvību. Kopā ar gaidu mēs lūdzam par viņu pašu un viņas tuviniekiem par Inesi, Ēvaldu, Jāni, Mirdzu, Lindu, Arigo, Kristeru, Initu, Eduardu. Lūdzamies arī par Austru un Ausmu. Lūdzamies par Elīzas dziedināšanu. Pateicamies un lūdzamies par Kolīnu, Kristīni, Jāni, Gabrielu un Inesi. Mēs lūdzamies Tevi par kristiešiem visā pasaulē. Lūdzamies sevišķi arī par mūsu Latvijas evaņģēlisko luterisko baznīcu, par tās vadību, par mūsu arhibīskapu Jāni, bīskapiem Hansu, Martinu un Eināru, bīskapu kolēģiju, bīskapu emeritus Pāvilu. Lūdzamies par virsvaldi un kapitulu, lūdzamies par prāvestiem, uz Rīgas iecirkņa prāvestu Rinaldu. Lūdzamies par mācītājiem, jo sevi šīs draudzes mācītājiem, Linardu un Justu un viņu ģimenēm. Lūdzamies Tev par draudžu padomēm, par draudžu valdēm un, protams, jo sevišķi arī par mūsu Rīgas Lutera draudzes vadītājiem. Mēs Tevi lūdzamies svētī, sargi un vadi. Īsā klusuma brīdī, kungs, mēs lūdzamies arī par tiem cilvēkiem un tām vajadzībām, kuras Tu mums katram vienam esi uzrādījis. Kungs, mēs Tevi lūdzam. Kungs, apžēlojies. Kristu apžēlojies. Kungs, apžēlojies. Dievs svētī un sargi arī mūsu zemi Latviju, šo mūsu valsti, kurā mēs esam dzimuši, varbūt iebraukuši, bet ko tagad saucam par savējo. Mēs lūdzamies, ka Tu stiprini, drošini un uzturi pie labas veselības mūsu prezidentu, ministru prezidentu, deputātus, ierēģņus, ministrus, katru kam atkal kādu valdības un varēšanas un varas gabaliņu Tu esi uzticējis. Mīļais kungs, mēs Tevi lūdzamies, ka varam savā zemē dzīvot ilgi, mierīgi un pārticīgi. Visas lūkšanas, kungs, ko esam teikuši, un arī tās, kas ir bijušas klusas un mūsu sirdīs tādas neizteiktas līdz galam, mēs apkopojam tajā vienā, ko Jēzus mums ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Un ticīgām sirdīm izlūksimies tā Kunga svētība priekšā stāvošajai nedēļai. Tas Kungs mūs svētī un mūs pasargā. Tas Kungs apgaismo savu vaigu pār mums un ir mums žēlīgs. Tas Kungs paceļ savu vaigu uz mums un dod mums mieru. Tēva un dēla un svētā gara vārdā. Āmen.
Paldies Dievam par atkal skaistu Dievu kalpojumu, par viņa kalpošanu mums, par skaistu šo rīta brīdi kopā. Paldies Ingūnai par brīnišķīgu kalpošanu ar mūziku. Paldies arī Nilam un Dainim par tehnisko kalpošanu. Un ikvienam, kas piedalās tajā, lai šādi arī svētbrīži un dievkalpojumi būtu mums pieejami attālinātajā formātā. Paldies Dievam par laiku, kurā dzīvojam, ka mēs varam tomēr būt arī kopā, būdami tik tālu fiziski viens no otra. Mums arī šajā dienā, vēl pulkstens 11. Dievnamā šeit Torņakalnā norisināsies arī dievkalpojums zaļajā režīmā, un pēc dievkalpojuma līdz no pulkstens 1. Līdz pulkstens 2. Ik viens, kurš tā vēlās un ir gatavojies, tam var nākt arī un saņemt Kristus miesas un asins svēto sakramentu līdz 15 minūtēm uzturoties Dievnamā sarkanajā režīmā. Tāpat arī nākošnedēļ dievkalpojumi pēc ierastās kārtības pulkstens 9. No rīta Zoom translācijā un YouTube ierakstam, un pēc tam pulkstens 11. Dievkalpojums šeit pat klātienē zaļajā režīmā un no 1. Līdz 2. Vakarēdienas iespējams saņemt ikvienam, kas pēc tā ilgojās. Mēs pateicamies ikvienam no jums, kas arī ziedojat šajā laikā draudzes kalpošanai un darbībai, un paldies par to, ka jūs ar savu ziedojumu atbalstāt šīs draudzes darbu, lai Dievs pats patiešām bagātīgi svētī katru jūsu ziedojumu jums pašiem. Un vēl tāds ziņojums, ka Dievnamā šeit ir iespējams par 10 eiro iegādāties jaunus kalendārus, kas ir šim, tad ir jauns kalendārais gads un ir jauns kalendārs, ir liederīga lieta, bet šie kalendāri ne tik vien kā liederīgi pašiem, bet ar šo 10 eiro iegādi, ar to tiek arī ziedots vajāto kristiešu atbalstam pasaulē. Tā kā tā ir arī iespēja gan sev labumu, gan arī dzen pasaules kristiešiem palīdzēt ar savu pienesumu. Nu ko, jauns gads ir sācies, kaut Dievs dotu to pilnu ar brīžiem, pēc kuriem mēs varētu teikt, tagad Dievs atlaid savu kalpu mierā, bet patiešām ar šādu ilgošanos pēc Dieva klātbūtnes, ar mīlestību un galvenais iejūtību un sadraudzību citām pret citu, iesim ar mieru un kalposim kungam ar prieku. Pateicība Dievam.